starts 50, labais 3 iekšā, 20, kreisais 3 plus. 70, roteris no labās. Roteris no labās. No labās. 30, kreisais 6, 20, labais 6. Uz izējā roteris no labās. Roteris no labās. Labais 6 iekšā. Tramplīns pa kreiso turēt. Jā. 30 roteris no labās. No labās. 30 kreisais 4 uz 3 plus šaurs. 10 labais 4 pēļķa iespējams. 70 Jā. Roteris no labās. No labās. 50 labais 6 droši. 70 roteris no labās. No labās. 30 labais 4 3. Pār krūstu uz kreiso 4 uz āru. 20 10 roteris no labās. No labās. 30, kreisais 4, 4 turēt. 100, roteris no labās, slīd varbūt. Varbūt slīd. Uz labo 5. Uz 4 mīnus. Uz kreisais 6 uz āru. Jā. 30, kreisais 4 pa vidu. 30, labais, 4 lejā. Asāks uz āru. Asāks uz āru. 10 roteris no kreisās. Uz, kreisais 6 plus. Izejā dubļi. 20, labais, 5 iekšā. 20 roteris no labās. No labās. 30, kreisais 4, slīd. 50, kreisais 3, 3, mīnus. 150, finišā, labais 5, mīnus. 105. Jā. Labais 5, mīnus. Nobraucām vēl labi nolasīt, čali. Kas? Labi nolasīja. Reāli labi.